Kali, keď jūs braucat uz dienu, čem? Šonak. Gatavs esi? Piekdien jau start? Jā. Pirmo reizi dienu, čem? Otrais. Jā. Kādas izredzes? Mildīs. Uz kādām vietām tēmē? Pirmo. Pirmo? Visās distancēs? Visās un stāstu daļa. Labi, tas bija Kārlis Krūsbergs, garākais šortrekīts Latvijā laikam. Robi, tu arī brauc uz junior champ? Jā. Cik tev gadi? 14. Pirmo reizi junior champ, jā? Jā. 14 gados pirmo reizi junior champ, ej tu no normāli jauns. Nav bail, bišķi? Jums stafet aslidos, jā? Jā. Cik metri? 3000? 3000. Ok, uztraukums.